Čau! Čau! Kādas sajūtas pirms starta? Ļoti, ļoti labs. Otrie Big Pike mači. Kāds jūsu plāns? Atpūsties. Atpūsties. Baudīgi, baudīgi pamakšķurēt, forši paķert dzīvtiņas, ja vēl lielas, vispār kolosāli. Laiks izcils, kompānija fantastiska, mači, excellent balfons, vispār spēcīgs. Tā kā jābaud dienu, jāķer zīves un jāceļ prīzes. Tieši tā, turam īķi, turam īķi. Vice čempioni mūsējie. Babītē jums bija, jā, otrā vieta, es pareizi atceros. Un šeit jūs lielas... jūs esat pirmo reizi. Okay. Big fish? Nē, pa vidu fišu. Pa vidu fišu? Pa vidu fišu. Kaut kur tepat. Sāksim ar kvantu. Spirīsim uz piecām. Un pēc tam ķersim lielāk. Labi, turēsim īši, lai jums labi viss izdodās un tiekamies. Paldies. Par copi lielais lomas par copi. Jā. Nu, kādi plāni? Drīzāk maza, jā. Mēs maz gribam 5 uīdekas noķināt. Jā, mums, lai arī mēs kopēji ieskaidē neejam, bet plāns ir 5 mērlu uīdekas, jā. Forši. Kāda prognoze? 300 centimetri būs? 5x60? Grūti kaut ko prognozēt. Tāpēc, kad... Bet kāda man lielā noteikti būs? Jā, jā. Bez jā, variantiem, jā. Nu, laiks ir labs, es domāju, šodien. Laiks ir labs, bet ir baigas piediens uzlists debesīs no vakardienas. Nu, līmenis arī, es saprotu, kaut ko 20 centimetri pacēlēs. Tā jā, kā tas arī būs ar korekciju. Iedzertējis piediens nokritīsies. Tā ir labā. Vajag, kungi, veiksmīgi, turam īš. Kārtībā visi ir aizbraukuši. Tad, kā saka, gaidīsim lielo zivu rezultātus. Es domāju, ka pirmajā stundā, nezinu, vai būs metrs, bet to mēs drīz uzzināsim. Mums ir pirmais sacensība metrs pieteicies. Un mēs skrienam viņu filmēt. Filmēt, jā. Tad mēs skrienam metrs 13, jā? Jā. Paldies! Tā veicīt! Pulkstens 12 un 20 zivis iesūtīts, jā. Vairākas virs metra ir. Izteikti līdera nav. Ir divi mēģinājumi atrauties, bet tas ir tikai ar divām zivīm, jā? Jā, jā, jā. Pagaidām nav nevienai komandai vairāk kā divas zivis. Un ir 3, 4, 5, 7 komandas ar divām zivīm. 7 komandas ar divām zivīm. Tātad ir kam sanāk un ir kam nesanāk. Jā, nu kaut kā tā sadalījas interesanti. Zivis ienāk periodiski. Jā, rāvieniem tādiem. Pagaidām mums līderi visās ir Facex fishing team vēl. Jā. Tur gan lielākā zivis, gan top 2, gan top 5 ar divām zivīm. Jā. Bet nu, mēs vēl esam pusseļā tikai. Ceļš tikai pa pusei. Mm.
Čau, vīri! Nu tā, izstāsts, ka jums šodien diezgan labs rezultāts. Nu, pastāstiet, kā jau, jūs pie mēs tādi... Viņam, mēs viņam līdz nesekojam, mēs domājam, nu labi, mēs būsim kaut kur, bet nu nedomājam, ka mēs... Pirmo reizi Jūglas ezerā. Nu, patikās tur? Jā. Bija labi. Bija labi. Pirmo reizi ar Garmin dziļumu karti ieraudzīja, kas tu vispār ir. Jā. Aizbraucām un... Mēģinām. Jā, jā. Uz dūlo vienkārši mums tikai teica. Svens Rubuls mums pateica. Līdaks ir Jūglas tajā galā. Jā. Nu, neko paldies, Sven Rubuli. Jā, ej. Viņš ir mūsu draugs, zīkā. Aizbraucāt un izdarījāt. Jā. Nu kā, sveiks, Madar. Kā tev gāja šodien? Slikti. Visu dienu Mojo meklēju. Nu, tad 7 stundas meklēju Mojo un tad 2 noķēru. Ā, noķērāt. Cik liels jums bija? Viena bija kaut kas 65 varēja būt. Un tā pēdējā, ko es noķēru, bija priekšpēdējā metienā 70 kaut ko. Un uz ko ķērāt? Uz wobleriem vai big bladeriem? Jānis ķēra uz džerkiem pamatā. Jā. Nu, vismaz viņam atsaucās uz džerkiem. Mm. Es lielāko dienu zaļu big bite mētāju 26 cm un beigās vien atpasājās. Nu, super! Malači! Sveiks, Aigar! Nu, kā jums šodien? Mēs noķērām 6 parastos mērus, sacensības ieskaitē iegāja 2 mēri. O, tā jums diezgan daudz zināšanas. Daudz, jā, riktīgi. Nē, nu labi, salīdzinot ar 1. maiju, viss ir ļoti labi. Jā, un te pa ķīsim? Pa ķīsi, tikai pa ķīšanu. Un ķērāt uz ko? Arvis uz gumiju, savu akīģonu basaru. Un man vislabāk šodien strādāja tas džekālu kustīgais, tas deka, kāds viņš tur bija. Hamakuru, jā. Te jūs diezgan saklās mēs vietās. Mēs pa sākumiem pārsarā dzīvojām. Izrādās, ka diezgan daudz zīst. Un tomēr viena vēl, kas būtu sacensība mērā pie pašas laivas, izdomāja pateikt čau. Bet nu tā tas ir. Jā. Karma, Mojo, viss kopā šeit nospēlē savu, jā. Nu super, super. Vainār, pastāst, kā šodien gāja jums? Zigā līdzi nebija čupa-čups, tāpēc čupa-čups. Nē, viss bija labi. Bet nu kontakti bija kaut kādi? Bija 3 copes pa visu dienu. 61.55. Un bija viens uzskrāpējiens. Konsekventi atstrādājām big bite'ā. Jā, nu pa lielajām... Divas ezeras pa vietām, kur viņām vajadzētu būt. Ar citu neuztaisām bildi, bet Pētrīts izvilka ārā džerku. Zāļas gabaliņu, kur viršu bija, visticamāk līdaki. Mēs jau domājam, o, tu līdzi būs! Bet ir vēl līdaks, kas pamīdzinās. Klausies, nāca līdzi. O, aizmirs pats galvenais. Nāca līdzi, zin kā, gumija tāda. Jā. Tāds asarīs. Asarīs. Divi asarīs nāca līdzi. Nu, viņiem arī interesanti, kas tur viņiem bija, viņi gribēja tur, nu, tu saprati. Nu, skaidrs. Viņiem ar garšo. Čau, Pēter. Nu, kā jums šodien gāja, Rainār? Mēs dabījām zivs. Jā. Kontakti bija. Es nezinu, kā mums būs, vai mums ieskaitīs to zivu, ja kaut kas var vēl ar to video nojuka. Bet 61 cm zivs, vai ne? Kristiāns rekord. Kristiāns ir priecīgs, viņš ir laicīgi, ka pareizā vietā aizbrauc. Nē. Mēs pirmajā vietā nostājāmies. Viens opītus džergi dabūjām, bet nevēlas arī. Jā, mēs tur izstāstu. Man bija, tāds labs kuņīts, kas jau likās paņems. Plus vienu dabūjām uz džergu. A, tu vienu uz džergu es dabūjāt, jā? Es taču šodien dzirdēju no viena tādu diezgan pazīstamu sportistu baigo stāstu, ka viņam paņēma baigā līdaku, viņš piecirt un pats pola sadalījās. Un tad viņš tur tā... Ā, man zikā bija, Toņi, mums bija 20 liels līdaks. Bet līdaku viņš laikam izvilk. Jā. Tad skaitās. Tad skaitās, jā. Tā kā tā. Nu labi, gaidīsim pārējos krastā. Nu, protams. Gāja vispār, gāja baigi grūti un baigi smieklīgā. Nu? Baigi smieklīgākais tas, ka iedomājies man tā kā čainikam. Ņem līdaka, figena, kā dod, bet es cērtu un man pus pola aizlido pa gaisu. Tā domāju... Paga, kā tas ir? Sadalījās, nu atlidojas polas. Bet es izvilku, nu atsevišķi, ar kātu un spoli šitā, un kātu tā. Nu tāds varētu teikt meistarstiķis ir. Tur varēja pārēkt, nu tur jābūt no tā iesācēja, var nezinu. Okay. Bet jau klasēt, es pirmo reizi to plivināju, to gumijas gabalu. Jā. Jā. Trīs sapravies, Nu rei? Brīnišķīgi. Kā tev gāja šodien? Brīnišķīgi. Gāja. Brīnišķīgi. Mēs visur bijām. Visur, kur vien varēja aizbraukt. Mm-hmm. Un nepiestiena. Mm-hmm. Tāda dzīve. Jā!
nominācijā garākās piecas. Un arī nominācijā garākās divas. Lūdzu, garākā viena. Garākā viena viņiem pietrūka. Tā, un tad mums tagad, kur ir Misters Big Pike? Misters Big Pike, kurš no jums diviem bija vainīgs? Metrs 30. Ņem līdzi, kurš tev asas ir savu. Apsveicu. Es gongi dāmas, Misters Big Pike. Tā. Un tagad Misters Big Pike ir malacis. Tad izvēlc kādu, kuram būs jūgas agumulātors. Baši, baši. Jā. Mēģini. Numur 15. Kuram gan šo ēģinu? iFood! Apsveicam ieči. Zāvis gan jūgiem. Laipni lūdzam izlietot pie mūsu. Tā, nu ko, ar šo pasludienu svinīgi šīs sacensības ir beigušās.